Ulubele Līču patversmē saimnieko jau 2. gadu. Tāpēc raidījums Mans mīļais draugs kopā ar sponsoriem Dinozoo un Royal Canin sarūpēja prāvu dāvanu kalnu. Un tā nu mēs devāmies ciemos. Divi gadi, varētu teikt, ir daudz, un reizē arī ļoti maz, jo Līčos vēl joprojām katru dienu kaut kas tiek labots, kaut kas tiek celts no jauna. Bet, ja runājam par āra teritoriju, tad tā ir izmainījusies pilnīgi līdz nepazīšanai, kā šeit bija pirms 2 gadiem. Ir izveidoti šie 4 mazākie, šis milzīgais pastaigu laukums. Mūsu pašu rociņām ir uzceltas šīs nojumītes, saliktas būdas. Reiz nedēļā top jauna viena suņu būda mūsu pašu rokām. Paldies tiem mīļajiem, labajiem cilvēkiem, kas ziedot tos būvniecības materiālus, koku atgriezumus. Mums tas viss ir ļoti, ļoti noderīgi. Līčos ir izdevies radīt Ulubeli, jeb laimīgo skaisto zemi visiem tiem mūsu 4-kājainajiem brāļiem un māsām, kas reiz zaudējuši savu cilvēku vai piedzīvojuši tā nežēlību un nodevību. Ne tikai ārēji kaut kas taustāms ir uzlabojies. Šie 2 gadi tā ir pilnīgi cita patvērsmes filozofija. Aiz šiem vārtiem dzīvnieks jūtas droši. Viņš skaidri apzinās, ka pēc šīm 14 noteiktajām likuma dienā 15. viņi neiemidzinās. Ulubele katram dzīvniekam dod mūža mājas. Ir izremontētas telpas, kuru iekārtota mīlīga kaķu māja, karantīnas bloks, telpa mammām, kas baro savus mazuļus, un veterinārā istaba. Un īpaši paldies mēs gribam teikt par šo it kā vienkāršo būvi. Mūsu mīļie draugi no City Life pagājušajā gadā rīkoja tādu fantastisku akciju, ka nopērkot kuponu par 1 latu, jebkurš cilvēks varēja ziedot tieši opīšu mājas uzbūvēji Ulubelē. Šī opīšu māja arī tagad var apstīties, viņa šeit uz vietas ir tapusi, tur arī iekšā ir smuki. Un līdz ar to veciem sunīšiem ir gan jumts virs galvas, viņi var iziet laukā, gan arī iekšā ir savas gultiņas uztaisītas, ir grīda uztaisīta. Tā kā dzīvnieki šeit jūtās arī kā mājās. Arī patversmes āra teritorija ir veidota tā, lai suņi justos pēc iespējas ērtāk un mājīgāk. Izveidoti 5 lieli pastaigu laukumi, 6 āra voljēri, kuros zemes segums tiek uzlabots 4 gadā, uzcelts malkas šķūnis, nomainīti lielo voljēru jumti pret gaismu caurlaidīgu materiālu segumiem, lai dzīvnieku ikdiena neaizritētu tumsā, bet vasarās patversmes teritorijā tiek izlikts baseins, kur dzīvniekiem atveldzēties lielajā karstumā. 2 gadu laikā Ulubele ir atradusi mājas apmēram 1500 suņu un 500 kaķiem. Vēl viens filozofijas punkts šajos 2 gados, kā mēs cenšamies izmainīt domas par patvērsmi, ir tas, ka mēs esam atvērti visiem cilvēkiem. Šajos 2 gados mēs esam ieguvuši tik daudz labus un fantastiskus draugus, un tas saraksts būtu ļoti garš, mums būtu viss raidījums, viņš jāsauc, un mēs sakam viņiem visiem ļoti, ļoti sirsnīgi paldies. Un es ceram, ka nākamajos 2 gados būs vēl tikpat daudz. Jūs varat palīdzēt nelaimē nonākušiem ķepaiņiem, piezvanot uz maksas tālruni 900 60 83. Maksa 1 lats.